Popularizējot Erasmus plus apmaiņas programmas un ieinteresējot skolēnu starptautiskai sadarbībai, Madonā aizritējušas Erasmus dienas. Tās tiek svinētas visā Eiropā ne tikai izglītības iestādēs, kas šobrīd piedalās apmaiņas projektos, bet arī tajās, kuras jebkad ir iesaistījušās. Šodien mēs popularizējam mūsu projektu skolā un mēs esam komandās ar jaunāko klašu bērniem un mēs orientējamies pa halli un visos punktos ir dažādi sportiski uzdevumi, lai mudinātu sportisku garu skolēniem ģimnēzijā. Man šodien bija attālinātais mācību process, bet es tāpat ierados šeit, lai nodarbotos ar sportu, jo manuprāt tas ir jautri, tas salēdē gan komandu, kā arī tas attīst tavas sportiskās un fiziskās prasmes. Madonas valsts ģimnāzija vairākus gadus piedalās dažādos apmaiņas projektos. Arī pašlaik risinās projekts Sports veselībai, kas ģimnāzijā aizsākās jau 2017. Gadā, bet noslēgsies šī gada decembrī. Šis Erasmus projekts tāpat kā visi citi ir viena liela pieredze, kas patiesībā nebeidz nekad, jo visi tie cilvēki un tās atmiņas, kas ir gūtas tajā pieredzes laikā, tev saglabājas visu dzīvi. Es biju Ungārijā pašā šī projekta sākumā. Es tur ieguvu dažus labus draugus, ar kuriem man labs kontakts ir vēl projām, kas ir tiešām ļoti forši. Nav tā, ka mēs varbūt bieži tiekamies, bet nu, vismaz caur sociālajiem tīkliem ir sarunas. Šis konkrētais mūsu projekts bija ap sportu saistīts, tāpēc katrā valstī, kur mēs aizbraucām, mums bija kāda sportiska aktivitāte. Lielākais iegums noteikti ir kontakti, draugi. Mēs bijām pagājušajā gadā Grieķijā, un tur arī mēs sapazināmies ar daudzām citām skolām un skolēnām no tām skolām. Un jā, tas galvenais ir tie draugi. Tās aktivitātes jau arī ir forši, bet tas, kas svarīgākais, ir tie draugi, kontakti un tā. Bet sporta ziņā, viņiem tas sports tur nav tik izteiks, mums varbūt ir tā daudz stingrāk, tas viss viņiem viss ir tā vaļīgāk un tā, viņi tur var neiziet no stundā, viņiem arī nekas nebūs par to. Bet jā, sports viņiem, ko mēs darījām, mēs kāpām kalnos, kas bija ļoti interesanti, viņiem tāda vairāk pie dabas ar zirgiem izjādes un tāda sporta veida. Tas arī ļāvis ieraudzīt valstu atšķirīgo izpratni par sportu un sportošanu, kā arī bērnu un jauniešu fizisko sagatavotību. Jaunieši paši bija lepni, kad viņi ir ļoti fiziski attīstīti, ka viņi daudz ko māk, viņiem nebija kauns, ka viņiem kaut kas nesanāk. Viņi visi mācīja, viņi bija ļoti aktīvi. Un, man liekas, mums kā sporta skolotājiem bija prieks, ka mēs esam tik daudz bērniem tā kā iemācījuši un ka tiešām viņi ir forši un visur piedalās ar enerģiju. Tas nozīmē, ka mūsējie uz citu valstu jauniešu foni izceļās sportiskā ziņā? Jā, tiešām ļoti labi. Es biju ļoti lepna par viņiem. Projektā Sports veselībai kopumā piedalās Latvija, Ungārija, Lietuva, Grieķija un Čehija, kur papmaiņas brauciens COVID-19 pandēmijas dēļ pavasarī izpalika. Protams, viss ir ļoti bēdīgi, jo tikai trīs meitenes nepaspēja aizbraukt uz valstis, kuru viņām būtu jābrauc. Bet es pieņemu, ka tas ieguldījums, ko viņas ieguva arī tad, kad viņas uzņēma to cilvēku pie sevis, ir daudz lielāks par to, ko viņas arī iegūtu aizbraucot pie citiem. Man 9. klasē bija jāliek angļu valodas eksāmens, un man bija ļoti vājas zināšanas angļu valodā. Un tajā mirklī, kad pie manis dzīvoja meitene no Grieķijas, es attīstīju savu angļu valodu. Un eksāmeni nolika, manuprāt, ļoti labi, tieši tā iemesla dēļ, kad es iemācījos runāt ar cilvēku, kuru es nekad neesmu satikusi, un es nezināšu, ko viņa man teiks. Tas ir liels iegums, ja kuram iesaku, ja ir iespēja. No sākuma jau bija tā, ka mums vispār piedāvāja, neviens nepieteicās, un tad beigās teica, nu piesties, pieteicāmies. Un beigās vispār domāju, ja nebūtu pieteicies, cik daudz vienkārši būtu pazaudēts. Jāpiebilst, ka Erasmus dienu ietvaros projekta dalībnieku atziņas par piedzīvoto bija dzirdamas arī Madonas valsts ģimnāzijas radio mezglā. Tā iedrošinot ģimnāzistus pieteikties nākamajam projektam, kas sāksies jau pavisam drīz. Sandra Zariņa, Elvis Čāzers, Vīdzemes televīzija.